Gribu pievērst jūsu uzmanību tādām, vēlreiz teikšu, bāziskām lietām, bet man liekas, ir svarīgi šīs lietas pašiem priekš sevis vēlreiz atgādināt un atkārtot, jo arī pati meditācija mums māca šo neparasto lietu, ka kaut arī mēs katrā meditācijas reizē daram it kā vienu un to pašu, mēs bieži vien, nevis bieži vien, bet droši vien visā meditācijas laikā atkārtojam vienu un to pašu vārdu. Tie no jums, kas to esat darījuši un zinat, no savas pieredzes zināsiet, ka ja mēs uzmanīgi pievēršam uzmanību tam, kas meditācijas laikā notiek, vismaz mana pieredze rāda, nav divu identisku lūkšanas mirkļu, nav divu pilnīgi identisku meditācijas notikumu. Tas ir neparasti, tu vari gadiem ilgi to darīt, un tomēr katrā mirklī tu vari piedzīvot kaut ko jaunu. Kaut arī tu it kā dari vienu to pašu. Un tas ir saistīts ar to, ka mēs kā cilvēki iekšēji attīstamies un nestāvam uz vietas, mēs tā vismaz gribam cerēt. Un tieši tāpēc, kādreiz tāpat kā Bībeli lasot, tu 10. 20. Reizi izlasi vienu un to pašu Jēzus līdzību vai kādu notikumu, un 20. Reizi tu viņu izlasīdams ieraugi kaut ko tādu, ko visas 19 iepriekšējās reizes tu neesi redzējis. Un tāpēc es atļaujos būt ļoti savs šajā pirmajā reizē un vienkārši mums vēlreiz aicināt iziet cauri pamat jautājumiem par to, kas tad ir šis ceļš, kuru mēs šajos meditācijas vakaros un katrs savā garīgajā dzīvē ejam. Un sākšu ar ļoti brutālu un burtisku jautājumu, kas tad ir kristīgā meditācija vai meditācija. Un es sacītu, ka uz to ir iespējams atbildēt divos veidos. Tādā mazlietiņa šaurākā nozīmē, kad mēs runājam tieši par to praksi vai disciplīnu, ko mēs saucam šajā vārdā. Un tad mēs varam sacīt, ka meditācija, un to ir vērts sev atgādināt, nav nekas cits kā viena no lūkšanas formā. Un es zinu, ka lūkšana nu reiz ir lieta, kas ir pazīstama pilnīgi visiem cilvēkiem. Arī visrūdītākie ateisti, arī cilvēki, kuri šobrīd sevi pozicionē kā absolūts dievu noliedzējus, pavisam noteikti kādā dzīves brīdī, varbūt agrāk bērnībā, varbūt kādā kritiskā mirklī, ir vērsušies pie dieva. Ir kaut kādā līmenī katrs cilvēks lūkšanu mēģinājis. Bet kāpēc mēs runājam par kristīgo meditāciju kā lūkšanas formu? Mēs to daram tāpēc, ka mēs ar meditāciju vai meditācijas ceļu gribam uzsvērt vienu lietu. Ka mūsu izpratne par to, kas ir lūkšana un kas ir lūkšanas uzdevums, kas ir viņas saturs, kas ir viņas mērķis, šī mūsu izpratne arī laikam ejot mēdz ļoti mainīties. Un daži kristīgie autori tur ir sastādījuši veselu sarakstu ar visādām stadijām. Es gribu aiztaupīt jums šovakar to un sacīt, ka tas galvenais princips ir vienkāršs. Sākumā mums liekas, ka lūkšanas mērķis ir panākt to, lai Dievs vai realitāte, vienalga, kā mēs to sauksim, atsauktos uz mūsu vajadzībām, uz mūsu lūgumiem. Tas ir, ko mēs parasti saprotam ar lūkšanu. Lūkšana nozīmē palūgt kaut ko. Lūdzu izdari kaut ko. Vai lūdzu nepieļauj, ka tas un tas manā dzīvē notiek. Un tad mēs saprotam, ka lūkšana ir tā kā tāds instruments, ka to, ko tu nevari pats izdarīt un pats aizsniegt, to tu varētu palūgt tavā vietā izdarīt kādam citam. Un tas ir parasti, kā mēs lūkšanu saprotam, un tas ir parasti, ar ko mēs sākam, kad mēs domājam, par lūkšanas ceļu. Bet kristīgā meditācija, kāpēc mēs viņu saucam šādā vārdā nevis par lūkšanu, bet par meditāciju, viņa mums atgādina vienu lietu, ka tad, kad tu lūdz, un tad, kad tu tiešām meklē, un sākumā varbūt tu tiešām vērsies pie Dieva tāpēc, ka tu gribētu, lai notiek tas, ko tu savā dzīvē esi iecerējis, tad, kad tu šo ceļu ej, kādā brīdī cilvēks nonāk pie tādas neparastas atziņas, ka lūkšana ir vērtīga pati par sevi. Proti, ka mans lielais panākums nav panākt, lai Dievs dara to, ko es gribu, jo es lūk zinu, kas man ir vajadzīgs, bet ka lūkšanas dziļākais mērķis ir būt kopā ar kādu. Tas ir tāpat kā cilvēku attiecībās. Sākumā mums liekas, sarunas mērķis ir kaut ko sarunāt ar otru cilvēku.
Es aizēju pie sava drauga un es viņam runāju, tu zini, man vajag to un to, un man notiek tas un tas. Bet jūs zināt, ka īstā draudzība nozīmē, ka tu nevis vienkārši runā tāpēc, ka tu gribi kaut ko sarunāt, bet tu runā tāpēc, ka tu gribi būt kopā. Un kristīgās meditācijas ceļš mums šo lietu atgādina. Lūkšanas mērķis ir būt kopā ar Dievu. Jā, mēs mēģinam ietekmēt Dievu, ja tā var sacīt. Mēs viņam sakam to, kas mums ir svarīgs. Bet tas ir laiks, kurā Dievs arī ietekmē mūsu. Un tie, kas esat bijuši meditācijas vakaros, zinat, tas labais vārds, ko mēs mēdzam kādreiz šeit lietot, ir tā ir rezonance. Tā ir tāda savstarpēja saskaņošanās ar Dievu. Kristīgā meditācija tātad ir lūkšanas forma, kuras centrā ir Dieva klātbūtnes pieredze, mūsu atvēršanā šai klātbūtnē. Un tā ir lūkšana, kura būtībā tiecās nonākt stāvoklī, kurā ne tikai tu nesaki savus lūgumus vienkārši, bet kaut kādā nozīmē tu nonāc situācijā, kurā pat kādi konkrēti vārdi un formulējumi ir mazāk svarīgi. Tāpēc mēs to saucam kādreiz par kluso lūkšanu. Lūkšana viņpus vārdiem. Tas ir tas brīdis, kad tu esi kopā ar savu draugu, tu esi izrunājis savas tekošās lietas, tu esi arī daudz runājis, tāpēc, ka tev vienkārši patīk ar otru cilvēku būt kopā, bet tad vienā brīdī tu nonāc pie tā, ka vārdi zināmā mērā pat ir lieki. Man vienkārši ir labi būt otra klātbūtnē. Un tas ir kā kristieši saprot, kas ir kristīgā meditācija. Un jūs saprotat, cik tas ir skumji man to teikt, bet to jūs visi droši vien arī no savas pieredzes zinat. Mēs varam gadiem ilgi būt kristīgi cilvēki un, diemžēl, lūkšanu galvenokārt saprast, kā skaisti formulētus vārdus. Un tieši tāpēc, ka tas var gadiem ilgi tā notikt un cilvēks var nenonākt, līdz tai sajūtai, ka mērķis jau nav panākt, ka Dievs dara to, ko es gribu, bet mērķis ir būt ar viņu kopā, Tāpēc mēs uzsveram to kā atsevišķu praksi. Un mēs sakam, tad, kad tu lūdz Dievu, tad ne tikai mēģini viņam izstāstīt visu, kas tev ir uz sirds, ne tikai mēģini viņam pateikt kaut ko, bet saproti, ka ir vajadzīgs laiks, kurā tu vienkārši esi kopā ar viņu. Un lai tu varētu līdz šai esībai nonākt, tu reducē visu, ko var reducēt. Meditācija kaut kas ārkārtīgi vienkārši no vienas puses. Tu mēģini atbrīvoties no visa sarežģītā, no visa smauki, rafinētā, tā vietā, lai būtu pēc iespējas fokusēts vienā punktā, šajā mirklī, kurā es esmu kopā ar Dievu. Pēc savas ārējās formas šī klusā lūkšana vai būšana kopā ar Dievu ir ārkārtīgi līdzīga citās garīgajās tradīcijās un pat reliģijās pazīstamām praksēm. Pie tam ņemiet vērā to, ko es esmu arī daudziem jums jau teicis. Meditācija, šis vārds meditācijo, ir caurim latīņu valodas vārds. Un ja kāds domā, ka tas ir nācis no austrumiem, tad viņš vienkārši nezin latīņu valodu un nezin vēsturi. Ir otrādi. Proti, tad, kad kristīgie misionāri aizbrauca uz Indiju vai kādām citām austrumu zemēm un redzēja, ka tur ir cilvēki, kur sēž klusumā un iekšēji kaut ko dara, bet neviens nezin, ko viņi tur dara, Tad viņi teica, no acīm redzot, viņi meditē un nosauca to, ko viņi tur dara, par meditāciju. Tāpēc, ka kristiešiem bija pazīstama tāda sēdēšana klusumā un iekšēju procesu vērošana un piedzīvošana. Viņi attiecināja šo vārdu uz austrumiem. Diemžēl šobrīd mums liekas, ka austrumi meditē, mēs nemeditējam. Ja? Meditācija ir līdzīga tam, kas notiek austrumos. Kāpēc? Tāpēc, ka cilvēki visās pasaules vietās ir cilvēki. Un mūsu garīgā pieredze un mūsu garīgie procesi ir ļoti līdzīgi. Vai mēs dzīvojam šeit, vai mēs dzīvojam 1000 kilometru attālumā. Un tas, lai jūs nemulsin. Es zinu, šeit Latvijā tiek tiražētas tādas klišējas, cik briesmīgi kristīgā meditācija ir tagad pārņēmusi kaut ko no austrumiem, no budistiem, no vēl kaut kā. Viens un tas pats nabaga rakstiņš tiek 4-5 reizēs pārdrukāts, ko viena profesora tur ir uzrakstījusi, vai ne? Nu, visu cieņu, protams. Bet sacīt, ka meditācija nevar būt kristīga vai kristīgā meditācijas ir pārāk līdzīga austrumu hinduisti, vai kādām citām praksēm, nozīmē apmēram sacīt, ka mēs kā kristieši nedrīkstam dziedāt dziesmas, jo redziet, arī viņi dzied dziesmas.
vai mēs nedrīkstam turēt nazīti un dakšiņu, jo visādi sektanti un visādi citādi dīvaini cilvēki arī ēda nazīti un dakšiņu. Pati šī prakse, tāpat kā dziedāšana, tāpat kā muzicēšana, tāpat kā lūkšana, kā tāda, ir praksa, kas ir pazīstama visās kultūrās un visās tautās. Tas, kas to padara kristīgu, ir mūsu nostāja, mūsu persona. Tas cilvēks, kas to dara. Un to ir ļoti svarīgi saprast. Mēs lietojam vienu instrumentu, bet mēs kā cilvēki esam tie, kas šim instrumentam piešķiram nozīmi un vērtību. Mēs lietojam šo instrumentu tā, kā mēs to redzam, kā mēs saprotam, ko mēs ar to gribam panākt. Tātad no vienas puses tātad šī ir visur pazīstamā prakse, lūkšana, viņa pusvārdiem, klusumā, mēģinot atrast veidu, kā es varu būt kopā ar Dievu, nevis savas attiecības ar Dievu vai laiku, kur es veltu Dievam, aizstāt ar sevi. Vai cik ļoti daudz cilvēki Dievu nelūdz vispār. Tādā nozīmē, ka viņi ir ļoti aizņemti ar sevi. Viņi aizņemti ar savām problēmām, viņi lūkšanas laikā vienkārši turpina šajās orbītās griezties. Meditācija saka, centrā jābūt Dieva klātbūtnē. Bet tādā plašākā nozīmē kristīgā meditācija vai šis meditācijas ceļš, es sacītu, ir arī tāda noteikta attieksme, mācīšanās izveidot, zinām, attieksmi pret realitāti, pret Dievu, pret pasauli, pret cilvēkiem un beigu beigās pašam pret sevi. Jo tā atkal ir ļoti interesanta pieredze, ka tas, kas notiek mūsu attiecībās ar Dievu, tas ļoti bieži vēlāk pārnesās vai tiek pārnests uz mūsu attiecībām ar cilvēkiem un vispārējo realitāti mums apkārt. Tas ir ļoti interesanti. Ja cilvēks, piemēram, ir ļoti sapinies sevī, tad bieži vien viņa risinājums ir sākt sakārtot, kā mēs sakam kristieši, vispirms sakārtot savas attiecības ar Dievu. Un tagad, tur tu piedzīvo kādas pirmās pārmaiņas, tad viņas pārnesās vai tiek translētas uz vispārējo, kas tavā dzīvē notiek. Un tāpēc meditācija nav tikai tas, ka tu 20 minūtes dienā sēdi un klusē Dievu klātbūtnē. Meditācija noteikta attieksme. Tu vingrinies noteiktā veidā uztvert realitāti. Un tur ir dažas lietas, kuras es tas pieminējies tajā izdales materiālā. Vispirms vērīgums, jo meditācija mums māca, ka mēs ļoti daudzas lietas savā dzīvē nepiedzīvojam, nevis tāpēc, ka viņu nav, bet tāpēc, ka mēs viņus neredzam un nedzirdam. Jo mēs vienkārši neesam uzmanīgi, neesam vērīgi iepratī tam, kas ar mums notiek. Ļoti daudz cilvēku mums to pateiks. Es esmu kopā ar tevi, es gribētu ar tevi parunāties, bet tu jau neklausies, tu jau neesi klāt. Mēs sakam, cik es esmu vienturšs cilvēks, neviens negrib man saprast, neviens negrib man dzirdēt. Bet īstenībā vai es pats esmu klāt. Un meditācija mums māta šo lietu, ka garīgajās lietās, bet arī mūsu praktiskākajās lietās, uzmanība ir absolūti svarīgs instruments, lai mēs vispār kaut ko varētu piedzīvot. Un šis meditācijas ceļš mums māca būt vērīgiem, jo tikai uzmanība palīdz mums iegūt pieredzi. Redziet, sapņot mēs varam bez uzmanības īpašas. Es atguļos savā dīvāniņā un domas dara savu darbu pašu. Bez jebkādām piepūliem. Kur tik visur es neizstaigāju? Ko tik visur? Nu, parasti nē, es tur pat vien esmu, bet nu labi. Bet tas notiek bez piepūles. Pieredze gandrīz vienmēr prasa būt uzmanīgam. Redzēt, piedzīvot, sajust atšķirību. Tāpēc es sacīju, katra meditācija savādāk. Būt uzmanīgam, pamanīt to. Otra lieta, ko meditācija mums māca, ir, ka tu mācies šo realitāti pieņemt, pretstatā nemitīgai vēlmei viņu mainīt un pieskaņot savām vajadzībām. Arī ļoti svarīga lieta. Mēs, rietumu cilvēki, šai ziņā esam ļoti tādi nelīdzsvaroti. Mums ļoti gribās uzreiz visu savu dzīvi kontrolēt, visas lietas kontrolēt. Mēs nemākam viņas pieņemt. Mēs nemākam ļaut lietām būt tādām, kādas viņas ir. Un atkal, meditācija daudziem kristiešiem un ne tikai ir grūta tieši tāpēc, ka viņi saka mācītāji, bet kas tad man ir jādara tajā brīdī? Nu labi, nu jāsaka tas vārds, bet kādreiz viņi arī to vārdu saka tā, ka tur, zini, mati ceļā stāvs. Bet kas tad man ir jādara? Mēs esam
mēs jūtamies jocīgi, vienkārši tā sēdēt un neko nedarīt. Un kāds saka, tu tur sēdi tās 20 minūtes, būtu kaut ko darījis. Mums liekas, ka mūsu vērtība ir atkarīga no tā, ko mēs darām. Bet meditācijas laikā mēs mācāmies būt vērīgi un mēs mācāmies pieņemt to, kas ir, ne tikai viņu tūdaļ mainīt. Un trešā lieta ir, ka meditācija māca mums kopumā, lielajās līnijās, es nerunāju tikai par šo mirkli, kurā mēs meditējam, māca mums tādu mierīgu, klusu, nosvērtu attieksmi pret dzīvi, ko tu saproti, ka manā dzīvē ir daudzas lietas, kuras es nespēju līdz galam aptvert, kuras es nespēju kontrolēt, un nevienmēr labākā reakcija uz dzīves krīzēm un problēmām ir, ka es tagad uzreiz kaut ko mēģinu ar viņām darīt. Dažkārt man ir vajadzīgs laiks, lai es vienkārši pavērotu, kas tad īstenībā manī un ap mani notiek. Un tikai tad, kad es esmu to ieraudzījis, es varu kaut ko darīt pie tā. Tāpēc es gribu sacīt, draugi, ka meditācija ir tāda dzīves pozīcija. Tātad šaurākā nozīmē konkrēta praksa, plašākā nozīmē dzīves pozīcija. Kāpēc tā ir nepieciešama? Nu, tas, protams, ir ļoti plašs temats. Proti, droši vien katram mums ir savas atbildes, kā mēs līdz tam esam nonākuši. Bet es jums sacītu, ka priekš manis ir daži punkti, kurus es gribētu izcelt. Par tiem mēs droši vien vēl runāsim un esam runājuši, bet nu, tomēr es gribētu uzsvērt. Kāpēc meditācija ir kaut kas, kas ir tā vērts, lai mēs par to domātu, lai mēs mēģinātu šo ceļu izprast un praktizēt? Tā pirmā lieta, kas man ir šobrīd ļoti svarīga, un es apzinos, ka es esmu ļoti subjektīvi šajā brīdī, kad es to izceļu kā pirmo, ir tā, ka meditācija, manuprāt, palīdz mums realizēt vienu no galvenajiem mūsu dzīves izaicinājumiem vai uzdevumiem. Un proti, panākt mieru vai tādu, no latviešu valodā es to tulkotu kā izlīgumu ar realitāti, kas ir man apkārt. Mēs esam pat daudz to runājuši, ka tad, kad mēs piedzimstam šajā pasaulē un esam bioloģiskas būtnes, mums ir tendence redzēt šo realitāti ļoti duāli, ļoti tādos melnbaltos kontrastos. Ir lietas, kas man patīk, un tās tad ir labas, un ir lietas, kas man nepatīk, un tās ir sliktas, un mēs esam par to daudz runājuši, ka mēs nevaram no tā faktiski izvairīties. Ja mēs esam dzīves būtnes, mēs skatāmies uz šo pasauli, un mēs viņu vērtējam iepratī sev, savai personai. Bet šī pasaule ir viens veselums, un mēs esam daļa no šī viena veseluma. Un, mīļie draugi, es jums varu sacīt, ka ir ļoti daudzas psiholoģiskas un garīgas problēmas mūsu dzīvē, kuras mēs nemūžam nevarēsim atrisināt, ja mēs nebūsim atrisinājuši šo pamatu konfliktu, kas ļoti bieži cilvēkam ir, ka viņš jūtās, ka esmu es, tā mana subjektīvā realitāte, tā mana dzīve, tas viss, kas ir iekšpus ādas un viss pārējais, kas no esmu es, un tad ir tā apkārtējā pasaule. Un tur ir daži labi cilvēki, un lielākumties ir vai nu slikti, vai nu nekādi. Un šajā pasaulē ir daudz grūtību, un daudz ciešanu, un daudz problēmu. Un es esmu viens, un man jāmēģina šīs problēmas risināt. Ļoti daudz lietas ir būtībā šādā veidā mūsos dziļi iesakņojušās. Bet mēs esam daļa no šīs pasaules. Ja mēs mazlietiņu padomājam, mēs to ļoti labi zinām. Mēs esam daļa no šīs pasaules, un šī pasaule dīvainā kārtā ir viens vesels. Tajā ir zobenzobu tīģeri, un tajā ir mūsu antilopes, tajā ir banāni, un tajā ir mušmirs. Ir lietas, kas mums ir derīgas, un ir lietas, kas mums nepatīk. Ir lietas, kas mums ir pozitīvas, kas ir negatīvas, bet tas ir mūsu sadalījums. Tas ir mūsu sadalījums. Realitāte ir viena. Mēs esam daļa no šīs vienas realitātes. Un kaut kādi ļoti dziļi nemieri un ļoti dziļas iekšējas problēmas nav atrisināmas līdz mirklim, kamēr mēs neesam dabūjuši šo izlīgumu ar apkārt esošo un sevī esošo realitāti. Un tas ir tas, ko meditācija mums māca. Ikreiz, kad jūs apsēžaties šajā klusumā, jūs esat spiesti pieņemt visu, kas ar jums notiek, tajā mirklī. Kamēr jūs to nepieņemat, jūs nemeditējat. Vai pareizāk sakot, jūs vēl tikai tiecaties meditēt. Meditēt nozīmē
pieņemt to, kas ir. Mācīties izlīgt ar šo apkārt esošo realitāti. Un tas ir ļoti daudziem cilvēkiem ārkārtīgi svarīgs moments. Jo redziet, ja es neesmu izlīdzis ar realitāti, ja es tur klusībā esmu aizvainots un dusmīgs gan uz Dievu, gan uz cilvēkiem, gan uz sevi, ka es neesmu tāds, kādam man vajadzētu būt, tad es visu, kas manā dzīvē notiek, es izmantoju, lai cīnītos ar tiem, kas manuprāt ir slikti un ļauni, un tiem aspektiem manī un ap mani, kas man nepatīk. Un man ir Kristus evaņģēlijs, un es izmantoju šo evaņģēliju, lai ietu un nogalinātu visus tos sliktos. Jebko, vai tas būtu Dievs, vai tas būtu velns, es izmantošu savās spēlītēs. Ja man nebūs mieres, ja man nebūs izlīgums ar Dievu, ar cilvēkiem, ar realitāti, ar sevi. Un meditācija mūs māca to. Tu nevari īsti meditēt, ja tu neesi to izlīgumu panācis, un tu nevari īstenībā panākt šo izlīgumu, ja tu nemeditē. Tā ir interesanta lieta. Otra lieta ir, ka meditācija mūs māca atšķirībā no daudzām citām garīgām praksēm. Nemēģināt peldēt mūsu fantāziju pasaulēs, bet maksimāli, atkal man jāsaka, skatīties virsū realitātei tādai, kāda viņa ir. Un šeit es atkal gribētu jūs aicināt mazliet viņu aizdomāties, ka tad, kad cilvēki dzīvē saskarās ar dažādām problēmām, viņi meklē risinājumu tam. Un viens no risinājumiem ir būvēt fantāziju pasaules. Un fantāziju pasaules tiek būvēts ļoti dažādā veidā. Piemēram, ticīgiem cilvēkiem patīk šīs fantāzijas saistīt ar jēdzieniem Dievs, debesis un tā tālāk. Un tā doma ir, kā vēl Vendenbaums savā laikā sacīja, ne, ka nu, mums te ir jāpaciešās, un tad nākamajā pasaulē būs labāk. Esat dzirdējuši šādu skaistu versiju, vai ne? Tas nekas, ka tagad ir slikti, jo nu reiz būs atkal labāk. Jūs saprotat ideju. Var jau būt, ka kādreiz arī būs labāk. Bet vēl ar vienu, tas ir risinājums, kas saka tā. Tev šobrīd ir ļoti grūti, tev ir ļoti grūts mirklis, tev ir ļoti sarežģīta tā dzīve, kurā tu esi. Nedomā par šo dzīvi. Mēģini iedomāties, ka tu šeit neesi, mēģini skatīties uz kaut ko citu, nekā tas ir. Un šādu garīgu prakšu un ceļu ir neskaitāmas versijas un milzīgi daudz. Milzīgi daudz. Ko tik visu cilvēku neizdomā? Kādas visādas fantāzijas? Lai tikai nevajadzētu būt tur, kur viņi ir. Un pieņemt realitāti tādu, kādu viņi ir. Un redziet, tas man ļoti patīk pie meditācijas, kas saka tā. Nekādi tēli, nekādas fantāzijas. Nevis tu tur sēdi, lai dzirdētu eņģeļus. Nevis tu tur sēdi, lai nonāktu kaut kur citur. Meditācijas pamatuzdevums ir. Iemācīties būt tur, kur tu esi. Mācīties, bet tas ir tik sarežģīti. Tā realitāte ir tik sāpīga, kurā es esmu. Dodiet man jebko. Un pirmā brīdī tā liekas neapšaubām patiesību. Bet tie, kas ir pamēģinājuši to lietu, zinās, ka tad, kad tu vēl vairāk mēģini būt šeit un tagad, vai tagad un šeit, tu atklās, ka lielākoties tas mirklis, kurā tu esi šobrīd, nemaz nav tavs lielākais ienaidnieks. Tava galva ir pilna ar visādām domām par to, kas tūlīt būs un notiks, un kas ir bijis un noticis. Tur ir briesmīgi. Un tur es piekrītu. Tāpēc cilvēki atnāk mājās, viņi nevar ciest klusumu, viņi ieslēdz kaut ko, lai tikai viņiem nevajadzētu saskarties ar savām emocijām. Lai tikai viņiem nevajadzētu sākt domāt par savām neatrisinātajām lietām. Es varētu aizvelt kaut kur izklaidēties. Un iedomājieties, kultūrā, kurā mēs visi esam aicināti izklaidēties, meditācija mums saka, nevajag izklaidēties, vajag koncentrēties. Bet nevis uz to, ka es izdomāšu risinājumu, bet koncentrēties uz to esību, kurā tu esi. Ļoti interesanti, ka dīvainā kārtā nevis fantāzijas, kur mēs tur staigājam kādās citās realitātēs, bet tieši tā īstenība, kuras vidū mēs esam, var būt pārsteidzošā kārtā arī vispozitīvākā, viskaistākā pieredze, kāda vien
ir iespēja. Un tie, kas esat bijuši meditācijas vakaros, atceraties, mums klasiskais piemērs ir šie te ļoti primitīvie fantāziju veidi ir, ja tu esi šobrīd stresains, un es ēdi kaut kādā tur rindā bankā, tur un visi tur, nu, bankās vairs nav jāsiež, no, nu, tu esi ļoti stresainā brīdī, tā es varu atsiņas, domāju, es esmu jūras krastā, saulītes spīd, vilnīs šūpo pa labi un pa kreisi, pa labi un pa kreisi. Es dzirdēju šīs te versijas. Ir, protams, izsmalcinātākas versijas. Es mazliet kariķēju to lietu. Ja? Paliek labāk. Dažos gadījumos tiešām paliek labāk. Tev izdodas sev iestāstīt. Ja? Tu atver acis, protams, tu esi apakaļ bankā, bet nu nekas. Bet uz mīkli paliek labāk. Bet vai jūs saprotat, ka paliek labāk tikai viena iemesla dēļ? Ka tu vismaz reizi mūžā to jūras krastu esi redzējis, ka vismaz reizi mūžā tu to vēju esi reāli sajūtis. Tagad tu to atceries. Un tā realitātes pieredze bijusi tik spēcīga, ka viņa vēl tagad ir spējīga tevi ietekmēt. Saprotat, tās fantāzijas ir jaukas, bet viņas īstenībā darbojas un mūs sakustina tikai tad, ja viņas dabū kaut jau kādu saskara realitāti. Un tas ir tas interesantais. Meditācijā tu mācies tvert šo mirkli tik skaidri, kā tu būtu visbrīnišķīgākajā ceļojumā svešā zemē, kur vienmēr viss liekas ļoti krāsains un interesants. Meditācija māca mūs. Nevis slīgt fantāzijās, nevis iedomāties to, kā nav, bet ieskatīties realitātei acīs, un tas ir tas, ko es atļautos definēt, Meditācija tādā veidā palīdz mums nonākt pie zināma personības brieduma. Jo bērniem patīk fantazēt, pieaugušam cilvēkam viena no pazīmēm ir, ka viņš mazķinīt mazāk fantazē un mazliet vairāk kontaktā ar realitāti. Un tas ir, ko nozīmē būt pieaugušam cilvēkam. Briedums nozīmē nevis bēgt, bet pieņemt. Nevis novērsties, bet skatīties virsū. Nevis fantazēt, bet mēģināt redzēt to, kas ir. Tā ir ļoti svarīgi interesanti aspekts. Trešā lieta, kāpēc meditācijas ceļš, manuprāt, ir ļoti svarīgs, ir, ka klusums un šī Dieva klātbūtnes pieredze, šī sajūta, ka es drīkstu palaist lietas vaļā, ka es drīkstu nebaidīties no viņām, ka, ja es esmu satraukts, es mēģinu nevis tagad kaut kā sevi nomierināt, bet es mēģinu to satraukumu tam pievērst uzmanību Un izrādās, viņš bēg no šīs uzmanības. Un tad, kad es skatos viņam virsū, viņš pēkšņi kļūst maziņš. Viņš zaudē savu lielo nozīmi. Mēs atklāsim, ka šī prakse ir ļoti dziedinoša. Visplašākajā nozīmē. Sākot ar to, ka tā mūs nomierina, ka tā mums ļauj savādāk justies tajā mirklī. Un beidzot ar to, ka daudziem cilvēkiem tā ir pieredze, ka meditācija ir arī viens instruments. Kā nonākt pat līdz tam, ka mūsu fizikalitāte, mūsu ķermeniskais stāvoklis mainās. Jo mēs vienkārši saprotam vien neparastu lietu, ka realitāte mūs pieņem daudz vairāk un daudz dziļāk, nekā mēs to domājam. Redziet, ideja tāda. Es iznāku no, es vien stāstīju vienā vakarā, iznāku no eksāmena, kurā es esmu izkritis, ja? Man liekas ārprāts, es esmu izkrits eksāmenā, es esmu nekam nederīgs cilvēks. Man vispār, es, nu labi, jums tā nav, bet nu, idejiski. Jūs varat iedomāties, ka kādam tā ir. Un jūs saprotat, cik tas ir muļķīgi. Jo saule spīd. Viņš pūš, ja? Kā tas bija tajā krastā. Tu esi iznācis laukā, tu esi dzīvs, mīļais draugs. Izrādās realitāte, tev mierīgi ļauj dzīvot vēl ar vienu. Viņa tevi pieņem. Tu pats sevi nepieņem. Tev pašam ir pilna sajūta. Nē, man vajadzēja kaut kur citur būt. Man vajadzēja būt kaut kādam sādā. Un tāpēc tas ir tas paradoks, ka jo tu vairāk vienkārši esi kontaktā ar Dievu, kontaktā ar realitāti, kontaktā ar sevi. Tas pats par sevi ir dziedinoši. Tas kaut kādus motors mūsos lēnām un pakāpeniski sāk apturēt. Un mēs esam gatavi kaut kam jaunam savā dzīvē. Nemaz nerunājot par to, ka meditācijas brīdī mēs esam pirmo reizi atvērti tam, ko es šeit saku, cits, kas ir cits.
Proti, šajā gadījumā, domāju, mēs izējam laukā no mūsu šaurās egoistiskās pasaulītes. Jo, redziet, fantāzijas vienmēr ir mūsu. Viņas notiek mūsu galvā, viņas tiek ģenerētas mūsu galvā, un tās ir mūsu. Bet tas, kas nav fantāzijas, tas ir kaut kas cits, tas ir tā realitāte, kuras daļas mēs esam. Un meditācijas laikā mēs mācamies saprast, mēs neesam vieni šajā pasaulē. Dievs ir kopā ar mums. Nu jā, un pēdējais pozitīvais, ko es gribu akcentēt, ir, ka meditācija nav jāsaprot kā kaut kāda alternatīva. Daudziem cilvēkiem tā ir arī problēma. Viņi domā, jūs tagad te Luter draudzē to vien darat, kā meditējat, vai ne, jums tur nekas cits nav svarīgs. Muļķības. Meditācija nav alternatīva, viņa nav tā, kas aizstāja visu citu. Bet viņa drīzāk ir tāds instruments, kā jau sacīju, kas palīdz mums būt vērīgiem, uzmanīgiem, klātesošiem, pieļaujošiem, kas pieļauj to, kas notiek. Un tas mums palīdz labāk lietot visus pārējos instrumentus, kas ir mūsu rīcībā. Ļoti daudziem cilvēkiem tā būs pieredze, ka esot tādā mierīgā kontaktā ar realitāti, kontaktā ar Dievu, tu arī savādāk sāc dzirdēt Bībeles tekstus, tu savādāk sāc piedzīvot dievkalpojumu, tu savādāk sāc piedzīvot ļoti daudzas pazīstamas lietas. Jo tu viņas uztver citādi. Un tāpēc noslēgumā es gribu sacīt, ka tas svarīgākais pie meditācijas kopumā ir tas, ka viņa māca mūs pieņemt to, kas notiek, redzēt to, kas notiek, tādā veidā viņa mūs nobriedina, bet tas ir tas arī galvenais un visgrūtākais, draugi. Es to gribu akcentēt arī šajā vakarā, ko esmu vienmēr jums akcentējis. Meditācija ātri var kļūt destruktīva. Un viņa kļūst destruktīva tanī brīdī, kad mēs viņu izmantojam kā apspiešanas līdzekli. Un tā ir smalka niansīte. Ir visu laiku sev jāatgādina. Kad es esmu satraukts un nemiera pilns, tad meditēt nozīmē nevis tagad spiest sevi būt mierīgam, kamēr tur viss tur pāriet jau kaut kādā aknu problēmā. Ja? Bet meditācija nozīmē, ka tu esi nemieru pilns, un tu saki, es esmu nemieru pilns. Es ieskatos, ja tā drīkst sacīt šajā nemierā, es ieskatos viņam tieši acīs. Es divainā kārtā ļauju būt sev tik nemierīgam, cik vispār es varu būt. Un tieši tas, ka es nebēgu no šī nemiera, ir tas instruments, kas pēkšņi to maina. Pieredzes lieta, par to var daudz runāt, bet tas, kas to ir piedzīvojis, ļoti labi sapratīs, ka nevienā citā veidā viņš nebūtu varējis neko panākt, kā tikai ieskatoties realitātei acīs. Nu, lūk, un tad pašās beigās, kā tad viņa tiek praktizēta? Es domāju, daudziem no jums tas jau ir zināms, bet nu, es vēlreiz atkārtošu dažas lietiņas. Proti, pirmā lieta ir, ka priekš meditācijas ir svarīgs ārējais klusums. Tāpēc to arī sauc kādreiz par kluso lūkšanu. Ne tikai tāpēc, ka mēs nelietojam vārdus, bet iet runa arī par ārēju klusumu. Ko ar to mums ir jāsaprot? Es vēlreiz jums atgādināšu, absolūta klusuma šajā pasaulē nav. Nav tādas lietas. Nu, jums es nezinu, kas tur jāizdara. Bet arī tad jūs tur kaut kas šalks ausīs. Ja? Nav absolūta klusuma. Un tas nav tas mērķis. Kad mēs saprotam klusumu, mēs saprotam, ka es samazinu ārējos traucējumus, ārējos impulsus. Tik tālu, ka es viņus varu sākt dzirdēt. Tas ir interesanti. Paklausieties manī. Klusums nozīmē, ka es sāku dzirdēt. Es sāku atšķirt to, kas notiek. Troksnes ir, ka viss tā notiek apkārt, ka es vairs neko neatšķiru, un es ieeju transā, jo vienkārši apkārt kaut kas joņo. Klusums ir, kad es apsēžos ezerā, pie strauta, un es dzirdu, kā viņš čalo. Es sēžu klusumā. Tas ir interesanti. Un otra lieta, ka klusuma centrālā lieta ir valoda, vārdu apklušana, valodas apklušana. Tā doma ir tāda, ka valoda un vārdi ir galvenais instruments, caur kuru mēs domājam, un tieši tāpēc, jebkuri vārdi, piemēram, aiz sienas, mans kāds kaut ko runā, tanī brīdī es klausos. Tanī brīdī manas domas iet līdzi. Es domāju, ko viņš tur runā? Kāpēc viņš tur runā? Klusums šajā gadījumā galvenokārt ir vārdisks klusums, ka mēs samazinām visus traucējumus. Un tad otra lieta ir, ka mēs atrodam kādu
ērtu, mierīgu, līdzsvarotu pozīciju, ķermenisku pozīciju, kurā mēs meditējam. Jo princips ir tāds, ka mēs vēlamies, lai mūsu ķermenis mums palīdz. Un jūs esat dzirdējuši, ka vajag sēdēt taisnu muguru, un daži sēž uz tepiķīšiem, un daži sēž uz krēsliem, un kura ir pareizā pozīcija. Atbildi, ka gandrīz jebkura pozīcija var būt pietiekami pareiza, ja vien tu viņā vari nosēdēt to meditācijas laiku, un tu vari būt salīdzinoši mierīgs. Un vienlaikus, ja šī pozīcija nav tāda, kas tevi provocē sapņot, bet šī pozīcija ir tāda, kas ir pamodināta pozīcija. Un tāpēc tas klasiskais variants, jā, ir sēdēt ar taisnu muguru uz krēslu. Kāpēc taisnā mugura? Tāpēc, ka tur enerģijas plūst. Jā, bet nē. Tas galvenais akcents ir, ka taisnā mugura nozīmē, ka es esmu pamodināts. Es esmu stalts, es esmu gatavs pieņemt visu, kas nāk man priekšā. Tātad šai ķermeņa pozīcijai jābūt brīvai, stabilai un reizē pamodinātai. Ļoti grūta lieta, bet mēs varam caur ķermeni to mācīties. Tad trešā lieta ir, ka mēs mācamies novērst vēlreiz savas domas no savām fantāzijām, priekšstatiem, tēliem, iedomām. Un mēs pieķeramies kaut kam, kas mūs savieno ar šo mirkli. Piemēram, ir cilvēki, kuri meditē, vai vismaz daļēji meditējā to, ka viņi vēro savu elpu. Jo tā ļoti austrumos ļoti bieži izplatīta praksi. Apsēdies un vēro, kā tu elpo. Normāls rietumnieks nespēja to izdarīt, tāpēc, ka viņš uzreiz sāk regulēt šo elpu, un tad, kad viņš sāk viņu regulēt, viņš nevar beigt viņu regulēt, jo viņš nezin, kā viņu saregulēt pareizi. Viņš ievelk vienreiz pa dziļu elpu, un viņš nezin, ko viņu darīt vairs pēc tam. Nu, labi. Bet tur ir tā lieta, nevis ietekmē šo elpu, bet vēro šo elpu. Un elpa visu laiku notiek, tur ir visu laiku kustība, tu viņam pievies uzmanību. Tam var būt arī kāds cits moments. Kristiešiem kādreiz patīk skatīties uz kaut ko, vai tā būtu, nezin, krucifiks vai ikona. Kristīgajā tradīcijā tas tā ir bijis. Bet tas ir kaut kas, kas tevi ieinkuro šajā mirklī. Jo, vēlreiz es teikšu, tu neesi apsēdies pārdomāt savu dzīvi, atcerēties vakardienas sliktās sarunas un paplānot rītdienas briesmīgos iznākumus. Tu neesi apsēdies pafantazēt, aizpeldēt trešajās debesīs. Tu esi apsēdies šeit, lai saprastu, ka Dievs ir kopā ar tevi, tur, kur tu esi. Un tev ir vajadzīgs enkurs, kas tev piesaista pie šīs realitātes. Un tāpēc kādreiz, ja tev sāp kājas, meditācijas laikā uz tepiķa sēžot, tas ir lieliski. Nav nekā labāk, jo, piemēram, tas ļoti mūs atgriež šajā mirklī. Tu kādreiz nepa ko citu vairs nedomā. Tik tīra galva, tikai pa saviem ceļgaliem. Ļoti interesanti. Labi, mazliet ar humoru. Bet tā doma ir, ka mēs piesaistamies šim mirklim. Un trešā lieta ir, ka mēs piesaistam ne tikai savu ķermeni un savu uzmanību, bet arī savu juņojošo prātu. Un prāts nevar neradīt burbuļus. Tāpat kā mūsu sirds pumpē asins, tā mūsu smadzenes ģenerē idejas un domas. Un tāpēc viena no praksēm, kas ir bijusi pazīstama, ir, ka mēs izvēlamies vienu īsu lūkšanas vārdu un to pie sevis atkārtojam. To jūs visi zinat. Bet es gribu pielikt divas lietas klāt. Pirmkārt, nesajauciet to ar dažām austrumu praksēm, kuru mērķis ir tik intensīvi atkārtot šo vienu vārdu, ka tu nonāc kaut kādā dīvainā stāvoklī. Tas ir kaut kas cits. Atkal kaut kas pilnīgi cits. Ļoti respektējama tradīcija, ļoti interesanta tradīcija, kur tik visu nevar nonākt, bet tas nav tas. Šis vārds ir domāts tam, lai tu pabarotu savu prātu. No ko tam man tagad darīt? Nu, nāk prātā tas melnais suns vai baltais zilons. Ko darīt? Saki vienu vārdu. Vest pie tā uzmanību. Tas tev palīdzēs tavu prātu noturēt šajā mirklī. Lūdzu, atcerieties no manis to. Meditācijas vārds nav kaut kāda tāda, nu, metoda tikt citur. Meditācijas vārds galvenokārt ir būt šeit un tagad. Un dīvainā kārtā būs esot šeit un tagad, jūs nonāksiet kaut kur citur, bet tas jau ir cits stāsts. Kristīgajā tradīcijā to pazīst savu tūkstnešu tēvu darbiem, kuri ieteica šo praksi, un tas priekš manas paši ir samērā jauns atklājums, ka vēlreiz pārlasot šos viņu tekstus, mēs varam atklāt.
ka viņi īstenībā iesaka šādu meditācijas formu vai lūkšanas formu, ka tu apsēdies savā celē un vienkārši atkārto vienu un to pašu lūkšanas frāzi vai vārdu, tad, ja viņi saka, tev nav garīgā tēva, kas tev vadītu. Es pats esmu mācījis otrādi. Es esmu sacījis, ka gandrīz obligāti vajadzīgs garīgais tēvs, ja tu gribi meditēt. Un tā ir zinām taisnība. Bet interesantākā tā, jūs palasīsiet pašus šos tūkstnešu tēvus, jūs atklāsiet, ka tur daži no viņiem ļoti izteikti saka tā, ja tev nav garīgā tēva, ja tev nav neviena, kas tev varētu savādāk mācīt, tad vienkārši sēdi un skaiti šo vienu lūkšanu. Un tā tev iemācīs viss. Ļoti interesants aspekts. Es pats, kā jūs sacīju, esmu tādā ziņā ļoti pārsteigts, jo tas ir, tas ir viens tāds jauns aspekts, kas mums ir jāsaprot. Kristietība uzskatīja, ka tā ir oriģināli, ka tā ir bijusi ļoti droša metode. Un ja mēs tā padomājam, tā tas tiešām ir. Ja vien tu esi uzticīgs pašai metodei, tā ir viena ļoti droša metode. Cita lieta ir, ka tu brīžiem paskaiti tos vārdus, tad tu pēkšņi nonāc trešajās debesīs, un tad jau tas tu sāc lidināties tais trešajās debesīs. Un tev liekas, ka es kaut ko sasniedzis. Un tu esi aizmirsis, ka tu... tas nebija tas mērķis. Mērķis bija būt šeit un tagad. Šis vārds varētu būt ļoti vienkāršs. Labi, ja viņš ir bez īpašām asociācijām, vai tu nesāk domāt par viņu. Protams, tradīcijai piemērots. Jūs katrs varat izraudzīties savu vārdu. Mēs šeit iesakam vārdu Maranata, bet tas varbūt arī kāds cits vārds. Bet kas būtu labi, viņu pēc iespējas nemainīt. Tieši tāpēc, lai tas vārds kļūtu nesvarīgs, lai viņš kļūst vienkārši par enkuru, kas tā uzmanību notur tajā mirklī, kurā tu esi. Nu, lūk, un līdz ar to, ko mēs šeit daram, ir, kā mēs tūlītās arī to darīsim, mēs... Parasti, kā kristīgi cilvēki, iesākam meditācijas brīdi ar to, ka mēs apsēžamies, noskaņojamies, un droši vien mēs sākam ar kādu vārdisku lūkšanu, kas mūs noskaņo, kas mums iedod virzienu. Mēs šeit izmantojam divas lūkšanas, kas jums ir iedotas arī lapiņā. Vienu brāļu Niklaus vai Klaus lūkšanu, ko mēs daudz no jums pazīstat no Elijas nam tradīcijas. Proti, ļoti sena lūkšana, kas saka, tu mans Dievs atņem man visu, kas man traucē tuvoties tev, tu mans Dievs dod man visu, kas mani tuvina tev, tu mans Dievs atņem mani man un atdod mani pilnīgi pats sev. Ļoti svarīgs, interesants koncepts. Mēs lūdzam Dievam paņemt mūs prom un atdot mūs viņam. Vai arī Džona Meina lūkšana, kas ir ļoti trinitāra, ļoti trīsvienību, akcentējoši, ļoti kristīgi, korekta. Viņš saka, debes tēvs, atver mūsu sirdis tava dēla, gara, klusējošai klātbūtnē. Tā bija John Maine izjūta, ka šī pasaule pilna ar Kristus garu. Viņš to ir atnesis, bet šis gars ir klusējošs, viņš ir maiks, viņš ir brīžiem netverami maiks. Un tāpēc mēs lūdzam debes tēvs atver mūsu sirdi šai gara klātbūtnē. Un vadi mūs šajā noslēpumainajā klusumā. Un noslēpumains viņš ir tāpēc, ka viņu grūti vārdos izteikt, neiespējami izteikt vārdos. Šajā noslēpumainajā klusumā, kurā tava mīlestība atklājas katram, kas sauc Maranatha. Un oriģināli tā ideja tāda, ka tā lūkšana pāriet uzreiz šajā meditācijā. Vādi mūs šajā noslēpumainajā klusumā, kurā tava mīlestība atklājas ikvienam, kas sauc Maranatha. Un mēs sākam atkārtot šo vārdu. Un tad apmēram, nu ja jūs vienu pašu meditējat, apmēram 20, maksimums 30 minūtes es iesaku meditēt. Maksimums. Jūs varat sākt mazāk, ja kāds vēl to dara. Nav sācis. Bet kāpēc 30 minūtes? Tāpēc, ka pēc 30 minūtēm gandrīz 100 punktu mēs esam izsmēluši savus resursus būt ar skaidru apziņu. Tur, kur mēs esam. Un tad mēs sākam peldēt. Un meditācijas mērķis nav mūs spiest un mocīt. Meditācijas mērķis ir ļaut mums lietām vienkāršāk notikt. Nu, lūk. Un tas, ko mēs daram šajos vakaros un ko mēs darīsim arī turpmāk, ir, ka mēs mēģināsim apstāties pie dažādām tēmām. Nevairs tik tehniskām, nevairs tik konkrētām, bet... Tēmām, kas mūs vada tajā kopējā garīgajā ceļā. Bet ja kādam no jums ir interese un vēl ar vieni kādi jautājumi par konkrētām lietām, kas attiec tieši uz meditācijas pieredzi, es jums atgādinu, ka mums ir latviešu valodā grāmatas par to tēmu.
mums ir iespēja satikties un jautāt jautājumu šeit. Jūs vienmēr varat atgriezties pie manis, ja jums ir kāds personisks jautājums. Un pavisam noteikti jūs varat izmantot visus tos resursus, kas mums jau ir uzkrājušies mūsu draudzes mājaslapā un sociālajos medijos, kur mēs esam diezgan daudz materiālus publicējuši, sākot jau ar mācītāju Juri Rubeņa lekcijām par meditāciju un beidzot ar to, ko mēs esam darījuši šeit meditācijas vakaros. Un, protams, vismaz vairākas reizes gadā mēs cenšamies šeit noturēt arī kontemplācijas dienas, kurās mēs tātad to praktizējam. Plus sestdienās, jūs jau zināt daudzi, 8 no rīta un 19:30 pēc dievkalpojuma ir iespējams šeit draudzes centrā meditēt. Bez jebkādām lekcijām īpašām vienkārši praktizēt šo lietu. Ko es gribu uzsvērt noslēgumā? Tas svarīgais ir, ka mēs paši šo praksi regulāri praktizējam, bet, ticiet man, ļoti no svara ir arī tā kopība, kur mēs piedzīvojam. Kaut vai īsu brīdi, bet mēs tomēr arī esam kopā, mēs redzam citus cilvēkus, kas iet šo ceļu, mēs viens otru ar savu klātbūtni stiprinam, un mēs maķinīt arī kopīgi meditējam. Kaut nedaudz, bet tas ir ļoti svarīgi.